Raidījums taps sadarbībā ar Moto Favorīts un Statoil jaunā degviela Miles aizved tevi tālāk. Sveiki, motociklistos! Šodien atkal pabrauksim ar kādu jaunu mocīti, tāds nepierasts šiem platumgrādiem Moto Guzzi Kalifornija 1400. Jā, tik tiešām šis jaunais modelis ir nonācis līdz Latvijai, kāds to ir arī iegādājies, un mums ir tā iespēja šodien ar to moci izbraukt. Moto Guzzi Kalifornija. Savu nosaukumu ieguvusi ir kopš pirmais modelis kalpoja 1972. gadā Losandželosas policijā. Labi kalpoja, nekāda vaina, un arī šodien izlaistais jubilejas modelis, protams, varētu kalpot mierīgi kādam amerikāņu policistam, jo motocikls ir izteikti amerikānisks. Dzinējs 1380 kubikcentimetri, 96 zirgspēki un griezes moments iespaidīgs 120 Nm pie 2750 apgriezieniem minūtē. Jaudi jau parādās pie pašiem sākumiem, kas tad arī tādam čoperveidīgam touringam ir pats būtiskākais. 6 ātrumi, jāsaka ļoti precīzi ātrumu kārbi, tiešām pārslēdzās ar vieglu kājas, ja pēdas pieskārienu. Savukārt smagums, kā jau tādam klasiskam touringam, nav nekāds vieglais mocīts 337 kg. Benzīnbāka 20,5 litri, no kuriem 5 litri ir rezerve. Brembo bremzes, kas apstādina jūsu motociklu, vai jūs to vēlaties vai ne, bet apstāties jūs varēsiet vienmēr. Kalifornijas zilās debesis, tas ir tāds zināma lieta, vai ne, kur par dziesmās dzied un cilvēku stāst. Mēs arī esam noķēruši pēdējās Rīgas Kalifornijas debesis. Moto Guzzi Kalifornija. Jā. 2013. gada modelis, laikam vienīgais Latvijā. Varētu būt, no Vācijas vests. Moto Guzzi mūsu platumgrādos, faktiski ir diezgan eksotisks retums. Kāpēc? Acīm redzot, nav tik populārs, jo mums vispār motocikli bija, es tā saprotu, ka bija līdz padomu laikam, tad bija viena kategorija, kuras mēs varējām iegūt un kas brauc ar Minskām un Ižiem un Javām. Java tas jau bija. Jā, tas jau bija kaut kas. Un tad, protams, atvērās priekšars un tad atkal, protams, viss metās uz tiem lielajiem brandiem un uz lielajiem tādiem kulta motocikliem. Bet Karlo Guzzi, tas jau ir tomēr tāds vēsturisks. Mēs nevarētu teikt, ka Guzzi tas nebūtu brands. Kaut vai tāpat Losandželosas policija, 70. gados ar šo Kaliforniju sargāja likumu. Jā, tāpēc arī viņš ir dabūjis to nosaukumu, kad viņi dabūja to pasūtījumu no turienes. Bet, ja mēs skatāmies vēlreiz tos kultu motociklus, tad, man liekas, tas Harlejs ir pārņēmis visu prātus. Harlejs ir tik daudz ieguldījis savā vārdā, ka tur nekā darīt nevar. Un tāpēc kaut kādu vajadzēja kaut ko citu, kas būtu arī tāds, kā saka, saule un tādu skaistu laiku un skaistu motociklu. Tāpat kā skaistu sievietes, skaistu motociklu vajadzīgi. Un es domāju, Kalifornija šitais un arī droši vien iepriekšējā ir bijuši, ir atbilstami. Jūsu evolūcija moto braukšanā, ar ko sākāt? Sākām, protams, ar maziem motoriem. Sākām ar Hondu, tādu 600-nieci, un tad pārgājām uz Kawasaki 800 klasiku. Un tad, protams, nonāk pie kad liekas kaut ko vajag vēl tādu dušīgāku un tādu pamatīgāku. Un tad, protams, atkal priekšā Kārlis Davidsons visur rādās. Jā. Bet tad Guzzi pagājušajā gada apskatēs parādīja, kad viņš sataisīs tādu jaunu modeli, kas izskatījās ļoti simpātisks, ļoti skaists, ļoti labas līnijas. Ņemot vērā to, ka Karlo nāca no aviācijas un viņu izvēra tuvu pie aviācijas motoriem un ražoja gan policijām, gan armijai tos motocikls, tad nolēmu, ka jāpamēģina šis, lai būtu kaut kas savādāk. Kas bija tas noteicošais? Dizains, cena? Lai būtu labs braukšanai, jo daudz brauc pa kalniem un kalnainām zemēm, lai būtu ērti ņemt līkumus un lai būtu stabils, lai arī tajā pašā laikā varētu garākas distances pārvarēt. Un tad, protams, nākamais, lai būtu smuks un pēc tam vēl cena, lai būtu atbilstoši. Un par cik visi tie trīs sakrita kopā, tad
ātri tika pieņemts lēmums. Šovasar, es saprotu, izbraucāt Korsiku, Itāliju un Korsiku izbraucu. Cik kilometru kopumā nobraukt? Kopā ir pār pa 3000 kilometru. Braucot uz autobāņu, ātrumā, kādā 150, 160, nav starpība, vai tu brauc ar 90 vai 150, nekādas vibrācijas, nekur nekas tu pilnīgi nejūti, un tā gaita ir ļoti tāda patīkama, un iebraucot kalnos, pārējās līkumos, kas ir viskaistākais, viņš tiešām labi guļ līkumos un... Skatos, ka šīs te somas un arī tā aizsargi josla, tas hromētais metāls apkārt, ir stipri platāks nekā stūri. Nebija tā, ka kaut kur braucot, es nezinu, starp rindām, starp auto aizķer? Nē, neesmu agresīvs braucējs, to tādas neesmu izjūtas. Droši vien, ja vajadzētu man līst un kaut ko pierādīt, kad es varu ātrāk kaut kur izskriet, droši varbūt varētu arī būt, bet, teiksim tādai ceļošanai ļoti labi. Izvēlējos, lai būtu ērts, lai varētu, nebūtu kājas varētu, es esmu diezgan pagarš, un lai varētu ērti turēt, un tāpat arī sēdēt, un mugura, kā saka, visiem mūsu vecumā jau ir kaut kādas problēmas, lai būtu, lai ērti varētu, kā saka, sevi tur nolikt, tā kā tiešām jauki. Es esmu patiesībā ļoti apmierināts. Ceru, ka arī tehniski viņš varēs turpināt. Tā, nekādas problēmas līdz šim brīdim nav bijuši. Jā, ja neskait vienu drošinātāju izsist. Aha! Kas ir pielikts pilns? Pilns, tad mēs tieši tā redzēsim. Cik tur var ielikt iekšā? Tur var dušīgi salikt. Aha. Tur var dušīgi salikt iekšā. Drēbes, tērpi, viss sajiet. Drēbes, drēbes, var pat ķiveri ielikt iekšā. Nopietni? Jā, ķiveri arī iet iekšā, var ielikt iekšā, tā kā... Vai šeit arī var piebūvēt? Jā, ir paredzēts. Protams, tagad viņš ir tikai jauns, bet jau ir parādījušies visādi papildus aprīkojumi. Un viens no tiem, kas ir skaists soma šeit aizmugurē, es tik nezinu, vai viņi nāca šitā rāmi vai nāca atsevišķi rāmas klāt un dizainēts. Tā kā daudz jaukas lietas jau viņam sāk parādīties, neskatoties to, ka viņš ir tikai šī gada. Spidometrā, cik es noprotu, tad ir šis tahometrs analogais un digitālais, tas nodeva mūsdienām. Tur var visu ko slēgt. Digitāli salikts ir viss tāpatās kā šodienas automobīļos. Iekšā var pārslēgt motoru režīmu un rāda visus parametrus. Degvielas patēriņas visa veida un tāpatās cik pilnu bāku un cik var nobraukt un cik tērē un cik līdz finišam. Un es saprotu, ir ar kruīz kontroli. Kruīz kontroli ir un ABS, jā, protams, uz autobāņiem, kad tev visu laiku jāiekrampējās un jātur kaut kādos ātrumos. No Moto Guzzi vajag baidīties, izturēties ar piesardzību, ja tā ir tāda neatklāta teritorija Latvijai, kuru vērts apdzīvot. Es domāju, ka Latvija arī var, klubu varbūt mēs neuztaisīsim, varbūt, bet mazs klubs jau varbūt ir. Droši vien ir jau. Droši vien ir, tā kā noteikti vajadzētu, lai būtu vairāk. Lūk, tā ir laba alternatīva Harley Davidson Road Kingam vai arī Kawasaki Vulkanam. Ja jūs domājat par ceļojumu motociklu, man liekas pietiekoši stilīgs, itāļu dizains jau tomēr dara savu. Viens no svarīgākajiem faktoriem motociklam, lai mēs brauktu tādā komfortablā ceļojumā un arī sporta režīmā, protams, tā ir amortizācija. Un motocikliem mēs zinām, ka ir arī labākas un sliktākas. Ir arī sportiskās amortizācijas. Viena no grupām Donier un ražo arī, jeb ir patentējusi, KTM motocikliem amortizators ar nosaukumu VP-WP. Par šiem amortizatoriem un to izgudrotāju nākamajās minūtēs. Augusta beigās Rīgā Re-autoklubs prezentēja Donier pārstāvniecību. Kas ir Donier? Donier ražo amortizators ekstremāliem apstākļiem, gan Parīzes Dakāras ralliem, gan pasaules rallija posmiem. Tātad sporta amortizācija, un kas ir svarīgi, arī motocikliem un kvadrocikliem, kas ir mūsu auditorija. Par to tad arī nedēļas beigās uz atklāšanu bija ieradies pats Pierre de France, firmas Donier prezidents. Defrēna kungs paskaidroja, ka pašā sākumā Donier firma ražoja amortizators tieši priekš motosportistiem. Ja mēs zinām tādus uzvārdus kā Petrancels, tad tas izmantoja tieši Donier firmas izstrādātos amortizatorus.
Šobrīd sadarbojamies ar Austrijas firmu, kas ražo motociklus, uzstādīs mūsu konstruēto VP amortizators, un tie būs sēriju veidā ielas motocikliem. Un es ceru, ka nākošu gadu šādi motocikli arī parādīsies Latvijā. Uz jautājumu, kāpēc izvēlēta Rīga par pārstāvniecību? Tāpēc, ka ar Robertu esmu ticies sacensībās, redzējis viņa profesionalitāti un meistarību, un es domāju, ka šis darbs būs drošās rokās. Technologie dans les suspensions. Viena daļa cilvēku, kas mūk projām, meklē kaut kur laimais kalniem, un tu tomēr es visu investēju šeit un pat pierādījis to, ka tavi darbi brauc ārpus Latvijas un labi brauc. Pirmkārt, tas jau vairs nav būtiski, kurā valstī tu to dari. Ja? Tas jau ir katra tur patriotismu jūtas, ja teiksim, tu esi valstī dzimis, tad arī savu valstu attīsti. Ja? Tas ir viens, bet tāpēc mēs izvēlējāmies Latviju. Otrs, dabīgi, ka šeit jau ir griezties ne tikai autosportisti, ja, bet arī motosportisti, cilvēki, kas brauc pa ielu motocikliem, ja, kad viņi grib pārbaudīt, kādi viņiem amortizatori ir bijuši pirms apkopas un pēc apkopas, tad to var darīt. Tā kā... Zini, tieši par šo man tev ir jautājums. Un tā kā mēs esam rādījums par močiem, tad man, kā mēs parasti pārbaudam, ja, iespiež, ja, strādā vai nestrādā, ir labi vai nav. Bet tā jau laikam tomēr nav īstā pārbauda. Tev ir stends, kas arī... Es domāju, ka spiest nav jēga, ja, teiksim, cilvēks jūt, ka tas ridens viņam tur vairāk vai mazāk lēkā pa ceļu, ja, tad, vienreiz sezonā tas ir, teiksim, vēlams to darīt, laikam ir rudenī, tāpēc, kad, kamēr atnāk kaut kādas specifiskas detaļas. Pavasarī jābrauc, ja cilvēks grib nākamo vasaru, teiksim, droši braukt, ja, tas ir pirmais rādītājs, kad vajadzētu pārbaudīt to, vismaz aizbraukt pie tā čoma, kur tu esi eļu mainījis vai kaut ko darījis un uzprasīt. Un tas atkal ir stipri individuāli, vai tu gribi tur droši braukt, ja, vai tikai eļu nomainīt. Tātad uzpras, pakonsultējies ar savu to cilvēku, kas viņam dod padomu. Ja, un tad ir lēmums, vai tu gribi uztaisīt pavisam labi, vai kaut kādu tur tuningu amortizatoros, vai vienkārši tikai eļu nomainīt. Kaut kas jau labāk būs. Tas viss atkarīgs, kā tu to savu mocīti mīli un cik tu var atļauties. Defrēna kungs jau ir aizlidojis uz Franciju, apsolīja atbraukt kaut kad ziemā un tad izstāstīt un precīzi parādīt, kādiem ir jābūt perfektiem motociklu amortizatoriem. Bet, kamēr Defrēna kungs Francijā šos amortizatorus sastēlēs, mēs atkal dosimies kādā sporta pasākumā. Lūk, tad arī šim pasākumam pievēršamies Nacionālā amatieru čempionāta pēdējais 5. posms. Saka, šī sezona Durkai tavā vērtējumā ir gājis uz augšu, kaut kas apstājies? Gājis uz augšu ir braucēju profesionalitāte, tā varētu teikt, bet diemžēl ne kvantitāte, jo braucēju paliek aizvien mazāk un mazāk, un šodien ir novērojami to, ka Meister klasē brauc 9 un tautas klasē brauc 15, tad jau atkal bišķi tā kā iet uz augšu, bet tā man liekas, ka krītās tas braucēju skaits. Es tā skatījos, ka tur vajag maz tie džekiņi ir un kad vajag vēl vienu šito. Nē, es zinu, kas ir tie, Sirmās galvas. Nē, zini, ir tādi, tie, kas maisās pa kājām. Vajag vienu to, kad skrien, es maisīšos pa kājām. Visu sezonu nobraucāt Durkas gonkās? Jā. Kā ir? Labi, otrais. Par pašu Durku, ko jūs varat pateikt? Īpaši neko tādu baigi slikto nevar pateikt. Es neprasu teikt, kāda ir tavuprāt, kāda ir šī sacensība? Laba. Tautai laba. Ar ko? Ar dažādību. Šogad sākam ar čoperiem. Šodien neesi trasē, šodien es vicinu no malas ar rokām. Jā. Kāds tavs pienākums? Rādīt starta apļus, teiksim pārsvarā, kad ir iesildīšanās apļi jāparāda, cik atlikuši apļi un uz starta, cik sekundes atlikuši līdz startiņam. Šitā ir pēdējā Durkas gonka, es tā saprotu, jā? Jā. Kāda ir bijusi šī sezona? Diezgan tāda spraiga. Pārsvarā, kad es stāvu šeit uz starta. Izņemot bija sacensības Šauļos, tur gad es pat aizbraucu pabraukāt.
patika. Iemesls kāds, kāpēc tev mocīts malā kaut kur stāv? Nu, šodien, jā, diemžēl mēnesi jau stāv, nevar savest kārtībā, problēma pie problēmas, nu, līdz ar to. Diemžēl nesanāca nobraukt šito pēdējo gonku, sezonas pēdējo gonku, kaut kam baigi gribējās. Cilvēkiem, kur brauc ar motocikliem, ir interese sacensties. Ne tikai braukt pa ielu, bet nākt un sacensties. Protams, ka ir. Ir tas, ka tie, kas nav braukuši, tiem no sākuma ir bail. Viņi baidās, viņi domā, ka Dievs, tur gonka, tur nolikšu uz acīm, mocīs sasitīšu, būs dārgi, pašam sāpēs. Bet tad, kad paņem viņus palaiž iekšā, ka viņi sajūt to garšu, tad aiziet. Nu, tagad būs šeit Street Fighter brauciens. Tur visi jaunie braucēji praktiski. Un šitie te paņems, tagad izbrauks, sajutīs to gonkas smaku. Un tad jau skatīsimies. Nākošu gadu es domāju, ka viennozīmīgi kāds no šitiem te arī būs klāt gonkā un brauks. Saka, kas ir tas āķis, kāpēc tu brauc? Adrenalīna trūkums. Tikai? Tikai. Kādas ir šīs sacensības, Durkas posms? Ļoti lieliski. Biežāk vajag. Jo biežāk taisīs, jo labāk. Tu esi nobraucis visus posmus? Supermoto posmus visus esmu nobraucis, kas ir bijuši. Kāda tev ir bijuši šī sezona? Nu, vidēji, 3. Nē, 2. kopvērtējumā. Kur tiekties, vēl ir 1. vieta? Vēl ir 1. vieta. Šodien, kas tev ir motocikls, ko tu brauc tā kā sacensībās, vairāk tā kā izklaidē? Šodien šeit? Vispār? Transporta līdzeklis. No šejienes uz turienu Rīgā stāvvietu nemaksāšanu un viss pārējais liekam uz trotuāru, netraucējot gājējiem. Ja? Tā kā faktiski tas ir tāds normāls transporta līdzeklis ar iespēju arī piedalīties sacensībās. Jā, konkrēti reku šitos te manējais, ielas motociklis ar tehnisko apskati un apdrošināšanu visu kā pieklājās. Ikdienā brauc katru dienu, ja nelīst lietas. Un šodien tas uzdevums ir kāds, saprot, ir kaut kāda arī īpatnē tā štela, kaut kur piesiena, tā uzreiz nebūs. Starts būs nianse. Atslēga piesiet aizmugurē pie kāpšļa. Jā. Tev iedos stangas, tas starts jāatkan, ir tā atslēga, jāpiedarbina, un tad tikai jāstartē. Gatavību, start! Nu, bet ir vajadzīgs šis brīvā gara brauciens, ja, tas tautiskais. Protams. Jebkurā vietā labs humors tas ir un labs azarts tādā veidā izpausties, kur var piedalīties čoperis, šosejnieks, baiks, tur supermoto, tas ir vienkārši ekskluzīvi. Tu pats kāpēc brauc? Es nezinu, es vienkārši saslimu un nelaižu vaļā. Neatlaiž. Kā ir attīstījusies šī te Durkas lieta tavā skatījumā? Ko vēl pielikt klāt vai ko noņemt nost? Sākumā tā bija tāda kā alternatīva domāta, tāda kā tam profesionālajiem līmenim, bet šeit jau mēs redzam, ka tas paliek ļoti profesionāli. Tas ir slikti vai kā? Tas ir ļoti labi, jo vairāk, kā saka, brauc ar mocis cilvēki Latvijā, jo vairāk ir sacensības uz ielas. Tā teikt, nav jāizliekās. Tā teikt, iespējami jābūt, un arī Street Fighter, šis brauciens arī ir ļoti, kā saka, vajadzīgs, es domāju, noderīgs, un jebkuram, kas nav braucis, kas varbūt tikai vienreiz grib pabraukt gadā pa trasi, viņš to var izdarīt, jā. Es tā kā vairāk vai mazāk apmierināts? Jā, varētu teikt, ka jā. Bet nogurums dod savus to vasaras beigām ir tāds, kad gribās to pēdējo ganku viss ir beidzies, viss labi, viss dzīvi un tāds, apmierinājums ir uz beigām tā, kad viss cauri vēl vienu sezonu. Vakar sāku skaitīt, netīšām, tomēr esmu vienu gadu sev nošmaucis. Likās, ka 8. gads, bet ir jau 9. Apaļas 9 sezonas ir braukuši. Kurus uzvārdus tu vari minēt, var teikt, jā, tev ir lepnums par to, ka tie ir izauguši Durkā. Šitā, tagad nepieminēšu kādu un teiks, mani, tad tu nepieminēji. Noteikti visizcilākais ir Jānis Eglīts. Viņš sāka tajā skūteriem, tad ar 125, tagad ar 600 brauc gan šeit pa 1. vietu, gan Latvijas čempiju pa 1. vietu.
gan Baltijas čempija pa pirmo vietu. Nu, tas ir tas rādītājs. Jā, tas nu ir mūsējais, bet ir vēl vesels bariņš ar tiem, kas nu tagad piedalās tikai Latvijas čempija arī un nebrauc vairs, nu, neuzskaitīšu katru uzvārdu. Tiešām, ka neapvainoju. Saka, Durkai 9. sezona. Arčs arī uzslavēja un teica, ka viņa lepnums esot, ka Eglīts ir izaudzis tieši Durkā. Jā. Durkas nozīme kā tāda sacensība. Tas ir vienkārši paldies Arčam, ka viņš kaut ko tādu ir izdarījis, uztaisījis to, jo tas ir tas pirmais solis, varētu teikt, tajā tautas klasē, un kur atbrauc te uz lielo trasi jau visiem uzreiz tāpat taisno bail. Man arī bija uzreiz, neteiksim, ka bail uz lielo trasi braukt, bet es arī sāku Durkā un pēc tam tikai uz lielo trasi pārgāju. Tas ir ļoti apsveicam, ka kaut kas tāds ir. Un ir tā, ka Jānim Latvijā īsti vairs nav kur braukt, jo viņš ir Baltiju novinējis, Latviju novinējis, vēl nav, bet es domāju, ka būs un vienkārši nav ar ko cīnīties vairāk. Šī sezona tev pašam ir kāda? Sezona, es domāju, ka tā izdevusies. Tagad ir Baltijas čempionātā pirmā vieta. Un jā, tagad vēl Latvijas čempionātā vēl nav bijuši pēdējie posmi, bet uz to jau vietu. Tās plāns izpildīts. Tā. Visi vairāk nav kur tiekties. Visi ir sasniegts cauri, tagad kaut ko citu darīs. Vienkārši redzēs, cik naudu dabūs nākošo sezonu, tad skatīsies. Principā tas ir dārgs prieks, ja braukt ar mocu. Jā. Pa savu naudu tur neko nav. Labi, kas tavuprāt ir pats galvenais, lai cilvēks, teiksim, brauktu labi ar motociklu? Labi, es domāju vienkārši pa ielu vai pa trasi. Gan pa ielu, gan pa trasi? Pa trasi vienkārši treniņus, nezinu, kas vairāk. Jātrenējās. Ir jau pierasts dažādi motoklubu pasākumi pilsētās, arī Ogrē. Ogra netiek apieta, un arī Ogrē ir parādi, jo motoklubam Rēgi jubilejas reize 10 gadi. Jūs tiešām saprotat, ka Latvija ir motociklis zeme. Šodien notika Durkas sacensība, to mēs jums parādījām. Tagad mēs esam atskrējuši uz Ogri. Ar nelielu stundu starpību šeit Ogrē atkal visi motociklis savācās. Jūs redzat, cik daudz cilvēku brauc ar motocikliem, un tas ir nopietns arguments. Motociklis draudzīgākais videi un cilvēkam transporta līdzeklis, jo sagādā labu lomu. Priecājamies visus redzēt, priecāsimies visus redzēt arī tālāk. Bet tā godīgi pilsētnieki, viņi tā pozitīvi attiecās. Nav tā, ka 2:00 naktī, kad tu izbrauc cauri Ogrei, tad visi Nē, pilsētnieki mūs mīl. Mēs arī mīlam arī pilsētniekus. Mēs tāpēc braucam klusām. Ogrē ir visdraudzīgākā motociklistu pilsēta, jo Ogrē motociklists neapbižo. Nav bijis žēl, ka tā vasaras liecās uz otru pusi. Ir jau gan, kas te vairs daudz palīdz. Noslēgums pa lielam un cauri, bet kad bija pāris gadus apkārt, ka mēs decembrī vēl braucām ar moci. Tā kā viss vēl var pastiepties garumā. Būs tā vasara vēl ojojoj. Откуда приехали? Москвы. С Москвы? В такую даль? Ты что, в Москве нечего делать? Всего 1000 километров. Столько. Ну и дорога какая? Ужасная. Ilja Meņikovs no Maskavas nav pirmo reizi Latvijā. Ir ticies jau ar motoklubu Melnie eņģeļi. Par Latvijas motociklistiem ir vislabākais iespējas un brauc ar 1994. gada Yamaha Royal Venture motocikls, kuram īpaši nekas daudz nav jādara. Kopējais daudzums sezonā, ko nobrauc 25 000 km. 20-25 тысяч. 20-25. Это нормально, это серьезная цифра. Lai arī sētā septembris, ar motociklu vēl kādu mēnesi varēsim pabraukt droši. Tāpēc braucam prātīgi, smaidam un priecājamies par to, kas ir, nevis par to, kas nav. Tā jau laikam ir. Septembrī noslēdzās visa sezona un atkal gaidīsim nākošo 2014. gada sezonu. Tiesa gan, septembris vēl pietiekoši silts un jauks mēnesis, tā kā izbaudīsim to un brauksim ar mocīšiem.